Tas ir iesākums. Varbūt, ja jūs sakat, ka tas ir tā kā plašākā diskusija, nekā tendus arkēt, bet no, es tikko izbraucu pēdējās 10 dienās krustšķērstu Latvijas Zemgala pusēm, un realitāte ir tā, nu mums konkrēti, mēs uzņem šobrīd dokumentālo filmu kopā ar Andu draugiem tieši par cūku intensīvo lauksaimniecību. Situācija tāda, ka milzīgas zemes platības ir izpirkuši Dāņi, tāpat tās no noslēgums, ka mēs pieder Zviedriem un viskokam vēl cikam, bet vairs ne Latvijas, tas ir vietējiem iedzīvotājiem. Man interesē tieši šie te risinājumi, ko piedāvā Kārlis Valodis, kā ir iespējams varbūt kaut kāds idejas aizņemties, kas mums nākotnē varētu noderēt. Tieši kā atgūt mūsu zemi, kas ir Latvijas zeme, bet ko ir milzīgās platībās nopietas Dānis, uzcēlas apkārt sēdu, kas ir viņa privāta īpašums, kur mēs vairs nedarīgi nevaram tur pat ieiet iekšā. Viņš var uzlikt ar savu karogu un pateikt, ka tā ir mazā Dānija. Teiksim, mēs runājam arī zemkopības ministrijas pārstāvjiem, viņi saka, jā, tagad mēs taisam zemes fondu, lai zemnieks vietējais arī var nopirkt. Un arī ministri atzīst, ka būtībā tas ir novēlēt. Nu, caur ir, nu, ko tur... Kas, teiksim, ir tie mehānismi un konkrēti priekšlikumi no Valodas? Nē, nu, redzēt, tajā grāmatiņā, ko jūs dabūjāt, tur par to Valodas raksta, jo patiesībā, es domāju, 1919. Gadā. Jo tad jau situācija nav labāka. Tad jau Latvijā zeme pieder vāciešiem. Vāciešiem. Nu, Latgalē poļņoši. Puļņu projām, jā, Latvija neatkarība valsts, bet zeme vienalga pieder vāciešiem. Nu, lūk, arī, kad viens tā Neubrugs runāja, ne, tā ir Lēšpilēša diena, mēs tie zinām to vēsturisko faktu, ka patiesībā jau Kalpa armija bija būtībā viens pulks Landesvēra armijā, nu, labi, ne Fondar Golds, bet nu, Lēšpilēša Baltvācu armijā, kur pēc tam pavērts Lēšpilēša, kur Bermont, nu, labi, tas varbūt ne par lietu, bet tā būtībā tajos laikos bija vēl sliktāk, ja? Tagad 80, nu, tā jau nu, labi, mēs domāju, kaut kur tā paturēja būt. Un kas notika? Zemes agrārā reforma. Agrārā reforma, ja jūs neesat cīnījies pret Latvijas valsti, 50 hektāri jums paliks, ja esat cīnījies, tad vispār pazūdiet, ja? Ja pretosities, tad arī tie 50 hektāri nepaliks. Poļi ir latviešiem draugi, ja, tātad pie sūtas karmīja, kur piedalījās Latvijas atbrīvošanas cīņās, poļi uz nekam samas tā ir. Lūk, kā balvoši darbos, ja? Cik es atceros, kopā 5 miljonu latu kopā, lai Latvijā izpirta zemi no poļu. Tā ka balvoši darbos, varbūt tur par agrā reformu tā konkrēti nav pateikts, bet principā iet runa to saka zemē. Un lūk, tātad Latvijā 20. Gadu sākumā agrārā reforma. Tur tauta savienība kaut ko, tur vācieši saka, tad sūdzēsimies tauta savienībā sūdzēties. Ja? Tauta savienība teica, tā rāds, ka viss ir pareizi. Ja? Tātad jums nevajag tik daudz zemes. Tā kā balvojas faktiski, nu es saku, tā neatceros, es tieši runām par agrārā reformu, bet būtībā agrārā reforma. Nu skaidrs, tagad vai tas var būt vai nē, nu spriediet paši. Ja? Tā kā, jā, taisnība. Nu, tas ir garām. Tas ir garām. Tajā laikā mēs bijām neatkarīgi. Tagad vairs neesam. Tātad līdz ar to, tādā vairs nepieļaujas Briseli, nepieļaujas dzīvi laukā šķiet Dānis vai Žviedrus. Tas ir garām. Bet tāpēc mans mēģis pavisam vienkārši. Mēģināsim kaut vai mūsu kultūrā ienest šo cilvēku, lai var sākt par viņu runāt. Jo mums jau nav dialoga. Šis pats jautājums atceraties, ka vispār vai Latvija var pastāvēt, tas nav apspriežams šodien. Mēs ejam uz grunti galību, mēs ar vien vairāk zaudiem neatkarību, bet to nedrīkst apspriest. Atceraties, bija nesen ļoti liels skandāls, ka man Mikins uztaisīja tādu diskusiju. Pirms pāris divu gadiem uz neatkarības dienu. Tāpēc mans piedāvājums tik tiešām pilnīt pūles, un šī vieta ir laba, universitāte un tā tālāk, Čakse. Lai mēs varētu vispār mūsu kultūrā ienest šo cilvēku. Tāpēc mans piedāvājums konkrēts pavisam uz nākošo, ka mēs uztaisām, teiksim, vēlreiz runāt par Kārli Balodi un paņemt vistuvāko viņam pēc manā domā, kas ir Lindons Larušs, kas ļoti aktīvi uzstājas pret globālismu un tas, kas par
vienkārši, lai notiek pasaulē. Un mēs esam tur pasaulē iekšā. Lai mēs paši nedomātu, kā kritizēt šodien, kas pašlaik ir pasaulē, paņemsim kaut vai līdzības ar Kārli Valodu un Lindonu Larušu 100 gadu vēlāk. Tagad šodien. Lūdzu, jūs būtu vēlētos turpināt par iesāku lauksaimniecības zemestiem. Tur bija pieminēts tajā valoža darbā ideālo valsti, kad lauksaimniecība tikai ir pieco valsts sektoru. Kāda bija valoža uzskata, ka to vai zemē jābūt valsts īpašumu vai daļēji valsts privāta? Jūs varētu pakomentēt, kā valodas uzskatīja tādā? Tas ir lielas saimniecības un valsts īpašumu. Manā sapratā. Pārējiem bija mazi gabaliņi. Un tad man šajā sakarā jautājums, kā ir, kā saka, tas valoža nākotnes redzējums tieši zemes jautājumā un tas, kas, nu, kā saka, kolektivizācija un kolhoz, kā saka, vai tas nav tas, ka īstenībā ko padomu savienība, ka, nu, arī šajā ziņā realizēja to, ko aprakstīja valodas. Nē, pagadiet, ir tomēr laikam jānodala, ko valodas par Vāciju saka un ko valodas par Latviju saka. Ja? Tā kā nākotnes valstī valodas par Vāciju. Protams, ka tur kaut kādu kolēdzētu, un tos, tad citu Margļievskas norāda savā ievadā. Ja? Kā jūs ziniet, 30. Gados, vai pat arī ne tagad, Vācijā vidējais saimniecība lielums ir krietni mazāks nekā Latvijā. Vācija mazāks saimniecībām darbojās. Ja? Tā kā, manuprāt, tiešām valodas nerunā par nu, ja? Nē, bet kā gala rezultāts. Nu, tas lielsaimniecības un kolhozi un sovkozi, kas bija, kas, nu, tas tomēr ir tas valoža, kā saka, plāna, nu, realizācija, reāli. Zinām, vairāk tā ir, jā. Vēl vairāk tā sakoja tā, kā bija, tas jau nu, pirms Jelcina, tā kā arī tā sakoja, tur mūs atmodas laiki pie viņiem bija perestroika. Tad tajā laikā atceros bija viens raksts par to, ka arī gulagi vai gulaga nobirdis, tās nākot nav valoža, jo darba klausība bija, un darba klausība bija gulāgi. Tā kā toreiz valodi visos grēkos, visos padomju saimnības grēkos, tās ir ofēja pārmeta valoda. Nē, protams, darba dienas varbīgi tulko, kā gulāgi. Jā, tā kā... Nē, redzēt, es gribu tā tiešām jāiedzinās sīkāk, ja, lai tur valodas, es tā nemācēju patēju, bet nu, skaidrs ir viens, ka patiesībā to jau Redz, balos taču galu godā pat ne par lauksaimniecību, bet pat par rūpniecību runā, ka nedrīkst ar, nu, ka jāizpērk, ja, fabrikas jāizpērk. Tā ka tur taču pat bolševiki to neriskēja teikt, ka atņemt zemniekam zemi. Lūk, bolševiki tieši otrādi nāca ar lozumu zemi zemniekiem, tāpēc taču viņa būs atbalsta patiesībā, ja. Tā ka, un es pieļauju, nezinu, tos laikus neesmu piedzīvojis, varbūt, nu, ka Latvijā tur nākotne dopelē, ja? Es pieaugu, pirmās saimniecības tiešām izveidojās bez īpašas piespiešanas. O tad jau pēc tam, redzēt, ja zemniekam atņem zemi, to laikam visi saprot, ka tādu zemnieks to valdību nolādēs, nekad neatbalstu. Nē, par plēšītiem, kā es nesen papētīju, ka viens no pirmajiem viņu dekrētiem bija, kad nu, zemei nav privāti īpašums. Tātad zemi zemniekiem tas ir nevis privāti īpašumā, bet lietošanā. Nevis... Nu, nav jau svarīgi, ka viņš ir vai nav privāti īpašums. Svarīgi, ka viņš zemi ir ilgstoši apsaimniekojam vienam cilvēkam, kurš var pats plānot savu ilgspējīgo nākotni. Ja? Ir uzdevums novērst spekulācijas ar zemi. Padomu laikos taču, nē, labi, jā, zeme tiešām ir valsts īpašums, bet viņa tik, kā saka, zemniekam nodota bez maksas lietošanās mūžīgiem laikiem. Tā laikam tas tika formulēts, jā, tālāk viss, nu jā. Tā kā, nevis, būt ir jautājums, kur darēt sīkāk paskatīt, jā, kā nākotnes valstī, jo tajā par Latvijas saimniecības spējīgs, nespējīgs valdības, manuprāt, tur balodas, es tā neatceros, ka būtu tur kaut kā to jautājumu īpaši izcēlas par to. Nu, kā galvā, ja pašam ar viņu sievas brālēm, otrā māsvīri, kas tu zāli, māsvīri, jā, tad bija šī lauka saimniecības pie jautājums, jā, tā. Tā kā, nezinu, jāatupēt, bet katrā ziņā es pārliecinās, ka balots nekādā gadījumā nevarētu propagandēt varmācīgu zemes atņemšanu zemniekiem. Tas pilnīgi visiem.
viena doma, es vienu lasu pavadu izdevā. Un tas bija palīniju intensīvā lauksaimniecība. Un es domāju, ka tur ir daudz kas realizēts tā kā Bolvaru gribēja. Tur visi tie sovkozi, kolkozi palikuši, zemē ir valsts īpašumā. Un pati pa sevi tas, ko dara Izraela kā maza valsts, nu, tas ir kaut apbrīnojami. Tā kā, ja mēs gribētu tiešām kaut ko šodien domāt, tad vismaz runāt par Izraelu, tas būtu politiski korekti. Un tur ir ko mācās. Bet nu, Latvijā jau var veidojās patiesībā šīs lauka kopienas. Jo tiešām tehnika atmaksājas lielos apmēros, tur neko nevadarīt. Latvijas ekonomikā pa 20 gadiem ir savārītas tādas ziepes, ja, kuras mēs tagad visi strepsim. Ja. Kas te kolēģis ja, jūpsējās, ka, nu, ko darīt ar tiem dāņiem, kas ir sapirkušies to zemi? Bet vai jūs ziniet, ka 90. gadu sājums agrāru reformu rezultātā 370 tūkstoši hektāru zemes aizauga krūmi? Tad varbūt labāk, lai dāņu uz viņu sēmi. Ja labāk lai ir augšņi, kas jums labāk patīk, ja? Tomēr labāk augšņi redzot, ja? Redziet, bet kāpēc mēs, mums nevienu neinteresē, kas sārī tās iepstē 90. Gadā? Kā radās tāda situācija, ka latviešu zemniekam zemi vairs nav vērtība? Ko ir mums izdarīt? Jā, varbūt nepatika kolhozi, ja? Piespiedu sadzīvi kolhozos, ja? Bet satvainojos, tā jau bija pagāvēt. 80. Gadu beigās Latvijā bija lielsaimniecības. Kurš nezin, ka lielsaimniecības ir ražīgāks kā sīksaimniecības? Ar ko izdarīt 90. Gadu reformu? Mums iedzie kapitāliskajā sīkražošanā laukums, no kuras mēs šodien nevaram izrādīties. Šitajā spriedumu ķēdē ir viena būtiska nianse. Protams, ka no vienas puses lielražošana ir kaut kādā ziņā efektīvāk, bet tur jāskatās kopumā, uz kā rēķina tas notiek. Jā. Tur ir fosīlē resursi iekšā, tur ir esošās zemes iespējami noplicināšana. Es nesaku obligāti, bet tas ir iespējams. Jā. Ķīmija, visa, tās, tie ir parasti tādi apsvērumi, kurus neņem vērā. Un tāpēc, tai, ja mēs gribam atbalstīt kaut kādu lauksaimniecību Latvijā, tad ir jāveido ekonomiskā vide, nu, tur nodokļiem vispārējais, ja, kura ļauj cilvēkam izvēlēties optimālāko ražošanu. Ja. Arī viens hektārs var nest ļoti labu pēļņu. Tas ir jautājums, kur tik tiešām es arī pieminēju, ka varbūt salīdzinot ar tiem laikiem, ka pagalstu rakstu līdz mūdienam, bet mazliet savādāk situācija, tas man atkal būtu garu diskusiju, es redzu, ka tūlīt uzdosim vārdu, ja. Bet kā mēs vērtējam efektīvi? Lūk, tā filma, ko mēs noskatījāmies, atcerties tā Economics of Happiness, ja? Kur tiek parādīts? Ja mēs vērtējam pēc kapitāla, tad lielsaimniecība efektīvāka. Ja mēs vērtējam sociālo efektivitāti vai pēc dabas resursiem, izrādās maza saimniecība varbūt pat varbūt efektīvāka. Jā, bet tie ir mazdāzi. Tad tas ir sociālais faktors. Tas es sāku varbūt tur tiešām lauksaimniecības speciālisti būtu, man piemēram, nu, šobrīd radās viena doma. Vien cilvēku, kurš ir ļoti zinošs lauksaimniecībā, varbūt ir kaut kādi ieceri nākošiem diskusiem tiešām par to, kāds būtu. Redz, nu, kaut vai jautājums tā, ja tiešām tā, tad kāpēc Vācijā mazās saimniecības tomēr laukos ir? Ko es nezinu, kurš kļūtu, bet Vācijā vidējais saimniecības apjoms ir, nu, cik, krietni mazāks nekā Latvijā. Krietni mazāks nekā Latvijā. Tā ka tas varbūt ir, kā saka, jautājums, kur, nu, droši vien, redzot, ja mēs, vienkārši tajā filmā bija, manuprāt, diezgan trāpīgi parādīts, ja, ka mēs visu vērtējam tikai pēc kapitāla. Ir arī citi faktori. Atsakot, es pabeidu savu repliku ar to, ka mēs esam savārījuši tik daudz ziepes mums ekonomikā, ja, un vairamies par to šodien runāt. Ja, uzsveram to, kā kaut kāda stihiska galārība, ka mums izsaņa uzbrukums, kas mums un arī, ja. Mēs zinām vārdus, uzvārdus un tēvārdus tiem cilvēkiem, kas to visu savārīja. Viņi šodien iet visu iestādu krūtī, viņi ir efektni. Viņi sēž Eiropas parlamentā. Ja? Pirmkārt, tad tā redzētu medībā. Nezinu, ka viņi tur ir kaut ko savārīja. Jā, viņiem ir patoloģisks pašskritikas trūkums. Tik tiešām savārīja daudz var pēc vēlās apsaukt un mūsu tautas frontes līderus.
ja mums izdodas kaut vai ienest mūsu apritē kā ar valodi, kā cilvēku, te jau mēs sāksim lēnām arī kaut ko saprast. Mums jābūt vieta, kur mēs varam dialogties. Sākt ar šito, tas ir bezcerīgi, ja tas mēs uzreiz. Manuprāt, ir ļoti atkarīgi, ļoti mainīgs lielums tomēr, ja?
atkarīgs no konkrētā darbības veida, tātad no konkrētā laika. Protams, ka tas, ka tik liels saimniecības, nāskot sabrūkot padomu savienību, izveidoties neatkarīgi Latvijas skaidrs, ka tas nu, bija kļūda tāda pati. Redzēt, tas laikam, vismaz man kā arī visu diletantismu lauksainiesību, tomēr ir postulāts zemniekam, neko ar varu nedrīkst piespiest darīt. Ar varu sadzīt kolhozos, skaidrs, ka tas bija. Vairāk varēja nopirkt kādas. Tā ir tā, kas populārākās ir.
Tagad jaunie maz nezinu tādas. Stavrība. Atcerieties Stavrību, ja? Kur, kur viņi zvejoja? Klusā okeāna. Latvijas kuģi brauc uz mūsu, nu, Atlantijas okeāna dienvidaļā klusā okeāna. Jo degviela lēta, zivis dārgas. Tad, kad degviela kļūt dārgāk, mēs mūsu zvejnieki zvejojam Baltijas jūrā. Un jaunie tādas Stavrība maz nezinu. Jaunie turpināsies šī tendence. Labi, protams, ka šobrīd ir tā kā, nu, cilvēks, kurš saku, kurš pārzināt, ja? Arī tagad, laikam, nav tā, ka, ka acīm redzot, traktors pārāks pazīra. Bet tie šīs tendences, tur mums jābūt, es saku, pat es droši būtu atsevišķi diskusijas jautājums, varbūt tā būs, varbūt nē. Bet ļoti iespējams, ka, nu, kā, kā es teicētu, ja visu Dienvidu Āziju pāries uz fosiliem resursiem, ja? Kā? Kā pacelsies degvielas cenas? Ja, nu. Nē, es gribēju par to tehniku pateikt, ka kā padomu laikā pie kolhoziem taču bija lauktehnikas. Un kas ar viņām notika? Tā kā tas tehniku jautājums viņš bija, vienkārši mēs paši kārtējo reizi visu iznīcinājām. To, kas varēja apkalpot visus, tas tika izdzerts, izsaimniekots, nu, no. Nu, jā, es, kā jau vēlreiz teicu, tad es tiešām domāju, ka varētu būt atsevišķi diskusijas jautājums, tātad, nu, konkrēti, nu, labs nesaukšu uz vārdu, bet kur, tātad, cilvēki, kur, nu, cik zubat jūs arī šajās lietās labi orientēties, tā kā jums droši vien būtu interesanti, nu, uzklausīt jūsu viedokli. Tā kā tas, es tiešām piedāvāju, būtu tagad, nu, kā saka, klausim, cik tēmas atkārties. Nav izslēgts, ka tik tiešām, ka ja netiks radīts kaut kādā alternatīva enerģijas savota, ka zem, tā būs ekskluzīva dārga produkcija, kas ir ar, ar traktoriem. Nē, nē, nebūtu dārga. Jūs atcerieties, man būtu, vai, nezinu, kalniņšie poļķis bija, mums ir tās valsenes mašīna ūdnīgs, jā. Tos vārdītājs, viss solis. Tas ir tad višķi tikai vai pagrozīt, vai tu nāk tādā maziņa traktorā, kur viņi ir... Nē, nu es kaut ko citu runāju, nu labi, es runāju traktorā cēmu, bet par degvielas cēmu. 5 litri degvielas, man pietīk, lai es amārtu, ka man viņu zinu. Jā, panāk to, vai latvieši ir nevalot? Neko vai ir tieši mītējs? Nē, lai es, nu, kaut vai sāku vienalga, nu, tur viņam ir tik daudz visakā, to nevar zināt. Redzēt, tur ir tie visi balstu plāni, tas tik ļoti daudz jāzina, lai vispār to atcerēt. Bet, nu, lai zinu cilvēks. Nu, piemēram, tas viņa piemērs par rūpniecību, ka viņam vajadzētu nevis atņemt, bet, nu, drīzāk samaksāt tiem bijušajiem īpašniekiem tās kompensācijas, kaut ko līdzīgu, piemēram, arī mūsdienās ar to pārdot to Latvijas zemi, ka, nu, būtībā tad es taisu tādu rūpju reformu, kad viņiem atņemt, par kuru ir atplāstu sākt, kad brēku sacelt, bet, nu, aptuvenā summā, kāda tā zeme tika pārdota, tā viņam arī samaksā atpakaļ. Nu, tas ir pat visi trakti. Nu, tas ir tāpat kā mēģināt Krievijā atsakot. Nu, tur ir liela vārda. Es nedomāju, tas ir tik precedenti. Es neesmu gatavs piedalīties revolucionārā sidē. Bet es ar mieru piedalīties, lai par Kārļa Bagoti katru zinātu. Es domāju, tie paši. Lai skolās, skolās, teiksim, viņi zināja 11 svešvalodas mūža vecumā. 11. Tas ir, kaut, tas ir piemērs, lai nu kaut vai viņa biogrāfija jāzina ikvienam. Jāzina ikvienam Valdemāru Ozolu biogrāfiju. Tad ir super cilvēki. Super tie pāri, pāri, tas ir kaut, nu, padomāju. Nē, tad pirmkārt, tā kā mirā Kārļis Bagotis, nekrologs bija New York Times avīzē. Tā kā viņš mirā tieši tajā dienā, kad Hitleram deva varu, 30. kad ir 3. gada, 30. janvārī, tad Kārļa Baloža vārdā nosauca vienu Noikjolnu rajonā ielu. Pēc tam, kad pēc diviem gadiem to atjaunoja, tad Hitler bija varā, tad izmetā. Pie mums nekā nav, ne skulptūras, ne plāksnes, ne ielas, nekā nav. Tā kā mēģinām ienest viņu kaut skolu, tiešām skolās, varbūt tiešām visvairāk skolās. Ievest viņu šo divu cilvēku biogrāfijas kā paraugi, jo mēs jau mācāmies no paraugiem. Viņus ievest skolā. A šeit ko darīt, tas, ko es piedāvāju tiešām, es atradu, ka uz šodienu vis tuvāk Kārļa Balodim pēc 100 gadiem
runā to pašu super cilvēks Lindons Larušs. Tas ir gigants. Vai tāda, teiksim, ekonomikas efektivizācija tāda, kad rastos, notiktos, ja? Vai viņa ir jēpilna, ja mēs parasti cilvēki tika 3/4 par tās naudas, ko viņš ir nopelnījis, vai ko viņš ir, nezinu, sarežojis, ja, bet viņa pazūda kaut kādā sietā. Un tāpēc viena ražotāja pārcēs vispār uz citām zemēm. Mēs tādi pareizi sapratu, jūs runāt par to, par, ka mēs uzskatām, ka mums vajag vairāk pelnīt, lai vairāk tērēt, ka tas cels mūsu labklājību. Ja? Es uzskatu, ka nu, negluži precīzi, tāpēc, ka 3/4 no tā, ko mēs nopelnām, pazūt kaut kādiem nodokļos, aiziet valsts parāda sveikšanai, kaut kur uz globalizācijas kapitāciju. Nodokļos aiziet Latvijā laikam kaut kur pie 40% tas nodokļu sloks, tā ka, nu, es gribētu teikt, ne, nu, Latvijā nodokļu sloks, laikam ir kā 40%, un patiesībā jau jautājums, kā tas ir, vai šo, kā šī, lūk, kā Adam Smith faktiski to formulē, ka nodokļi jau nav vajadzīgi, lai uzturētu valsts aparātu, bet lai apmaksātu sabiedriskās preces. Sabiedriskos labumus, citiem arī, lai veidotu vidi. Lūk, tāpat lauka, piemēram, kāpēc lūk, Latvijā 30. Gados, kāpēc tiešām lauksaimniecība uzplauka, jo infrastruktūra tika izveidota par nodokļu maksātāju naudu. Tur krejotavu tīklus, lauku skolas redzēt, jā, tā kā tagad, kad tas viss tiek likvidēts, tad infrastruktūra brūk, un cilvēks saka, kad es dzīvoju laukiem, kur man bērni, kuras likšu bērnus, es aslimstu kāds, tad tā ka tas, ka nodokļi būtu jāsamazina, es domāju, ka patiesībā ilgtermiņā jāiet tieši otrādi uz nodokļu palielināšanu un sabiedrisko preču palielināšanu. Protams, pie nosacījuma, ka tā nauda nepazūk, kā jūs teicāt, ja, ka viņi tiešām aiziet sabiedrisko labumu radīšanai. Tā ka, nu, par šo, ja. Nu, tas, jā, tā ka, ja cilvēks ir ņēmis kaut kāds kredīts, tad skaidrs, ka ne 40%, bet arī, kā es teicāt, visi 3/4 viņam aizies. Nu, ko tur es nezinu, ko pateikt, bet, lūk, man varbūt, kā es to jautājumu sākumā uztvēru, ka tas, par ko mums sestdien bija diskusija, nu, zināmā mērā Latvijas ekonomikas asociācija, diezgan bieži rīko diskusijas, un, nu, šī informācija var sekot līdzi Latvijas ekonomikas asociācijas mājas lapā. Kur tīpaši Anglijā šobrīd šī ekonomikas doma iet uz to, kas Latvijā cilvēkam liktos kāds var būt, ja? Ka nevajag vairāk mums, nevajag mums neko vairāk, ja? Nevajag zemniekam katru gadu vairāk un vairāk kartupeļu audzēt. Ja? Lūk, vai latvieši zemnieks pirms 100 gadiem tā teica, ka šogad es izaudzēju tur 5 maisas kartupeļu, nākos gadu 6 jāizaudzēju, vēl pēc gadu 7 un tā tālāk. Viņš audzēja nevis vairāk, bet tik cik vajag kartupeļu. Nē, nav tā. Ražot tik, cik vajag, nevis vajag. Lēdz, mums vajag ražot, cik mums vajag, nevis vajag. Tā, ko es teicāt, tā ir pilnīgi dabiska doma, kas piemīja katram cilvēkam, kurš dzīvo saskaņā ar dabu, kurš izprot vispār, kāpēc viņš dzīvo, kas viņam ir vajadzīgs, kurš nav apmācis ar kaut kādu patēriņu, tiksim, nu, slimu. Nu jā, nezinu, bet diemžēl laikam tāda nav lielākā daļa Latvijā. Visā pasaulē. Un tas, ka tagad tiešām, jūs redzat, nu, es saku tā atkaldīgi, cita gara diskusija, ka mums vismai tiek ieborēts, ka tā nevajag, ka tas ir slikti, nebūs attīstības, redzat, jā, nebūs progresa. Jo tas ir, šī ekonomikas izaugsme ir vajadzīga tiem pašiem cilvēkiem, kur no tā miljonus pār. Paties, vai jautājums bija saistīts ar to, kā, lai būtu savādāka ekonomika, vajadzīga savādāka finansija? Šajā gadījumā, piemēram, Latvijas parādzi kaut kā 40%. Tas nozīmē, ka faktiski tā nauda ir jau 40%, kas, ko mēs saņemam, 40% lētāk. Ko jūs domāju, 40% no iekšķinas koprodukts? Vairāk? 7. Man prāt, ir 40%. Vēl vairāk, jā. Nē, nu kā parādiet runa, pa valdības parādoja par kopējo. Nē, nu labi, nē, vairāk. Tā, nu. Bet Latvijā jau nav kas unikāls šeit. Es zinu, ideja ir pārpa 100% un tā tālāk, bet
bet tas ir runa, bet tā ir visu pasaules runa. Visu pasaules, tieši valsts. Bet ja mēs gribam, ja mēs gribam atvesiļot, tādā gadījumā mums ir jāatslēdz no šīs sistēmas, kas ir mēs strīdnieki, tā šajā gadījumā mums ir piesāka sistēma, kas mums ir izpumpējās, mums ir iepumpējā kaut kādu. Nē, nu, tad tas atkal ir tāds sarežģīts jautājums, un laikam es katrā ziņā domāju, ka laikam tomēr Latvija nevar vienkārši, vienkārši mēs esam pārāk dziļi iekšā šajā sistēmā, lai atsevišķi kaut kā iziet ārā. Bet visā pasaulē jau šī sistēma, acīm redzot, tas nebūs tāda stadija, kad viņai, ka tām pārmaiņam ir jānāk. Nu, te, protams, atkal tur 21. decembris nesāksim, ja tur, kā saka, smiesēs par mani. Bet jūs zināt, ka kas 23. decembrī būs? Jā. Kas ir tas, kas ir līgums? Jā. Jā. Lūk, vai tas, nu, redzat, ejums atzina, kas notiks? Ja nu, piemēram, nutrūk šī finanses sistēma, vai mēs atveram, kādu mēs būvētu savu ekonomisko finanses sistēmu savā Latvijā reģionijā, par kur to bija kaut vienam īpaši daļstīnām? Nē, nu, jūs domājat, ka mēs Latvijas valdība, tad, protams, ka nav. Nu, bet mēs runāju jūs Latvijas ekonomisti. Nu, Latvijas ekonomisti mēs, diemžēl, Mēs vienkārši teiktu, nav jau mums ieklūks jāizmidro pildīgi no jaunu, ja? Tieši Silvio, kas lūk tāpat grāmatas, ko mēs grafikrēdām, tā Margarita Kennedy, ja, kur būtībā balstās uz Silvio Gizela idejā. Es arī pazīstam sevi laika personīgs veidot to, vai to Latvijas atjaunošanas projektu. Citus vēl būtu nopietni? Nu, es personīgi šo cilvēku tā esmu sarakstījies, bet nu, viņš nav izrādījis īpaši interesi ar to. Nē, es arī varu teikt, ka es laiku atzāli idejas, es vērtēju pozitīvi. Jā, vadībā pat kongresa plāns jau tika ietekot, kas ir itin tā viņa pieeja. Jā. Labi, pēc jautājumā. Tā. Nu, man tas ticerīgs jautājums atkal par, nu, tas, kas tika minēts par tiem baloža maldiem, kā saka, padomu izdevumā un tā tālāk, kur, kā tu bija tas formulējums, ka viņš neizprot šķiras cīņas būtību un tā tālāk. Vienkārši tāds, kā saka, jūsu viedoklis, kā tad, vai gluži, kā saka, šim apgalvojumam tomēr nav kaut kāds pamats, jo tajā pašā padomu Krievijā tomēr, nu, tika kaut kas realizēts, bet tajā pašā Vācijā, kur it kā to mēģinā iet pasiski pēc balošu, tomēr tas neizdevās un tā. Nu, šajā ziņā tāds jūsu viedoklis. Tāda, es neesmu sociālists. Es esmu kapitālisms pusē. Paldies. Bet... Nē, bet nu vai jūsuprāt, nu ir iespējams, ka tas pats kapitālists, viņš kā saka, ot, patējot pēc tā balošu plāna, ka viņam tiks garantēts tas, ka nu, viņam samaksās. Un ka viņš tomēr tam piekritīs, ka saka, jūs jautājies, ja tas ir reāli. Protams, ka nav reāli, jā. Bet redzat, kur manuprāt, jā, nesāks. Vācija patiesībā, Vācija un Krievi ir tās valsts, kur vēstures, kas laikam ir jāstudē, un ir īpaši 23, tagad, kur ļoti daudz ko var mācīties, jā, labi un slikti. Bet manuprāt, ir pēdējais laiks pienācis, tai skaitā ekonomikas teorijā, nodalīt divas lietas. Finanšu kapitāls un fiziskais kapitāls. Finanšu kapitāls. Un labi es saprotu, ka tas kam ir izslēgt, ja? Tātad, ka... Nē, kam ir? Ka tātad fiziskais kapitāls ir privāti īpašumā, finanšu kapitāls nav privāti īpašumā. Redzat, tas, man liekas, daudz ko atrasināt. Tas daudz ko atrasināt. Tāds kapitālis, ja? Kur tātad zemniekam pieder traktors vai tas nav zemes. Jā, tātad es tādu interpretēšu to, ko jūs teicāt par savu, ka tas nozīmē, ka tomēr kaut kādas šķiru cīņas metodes, lai panāktu kaut ko tamlīdzīgi, tomēr ir nepieciešams. Jo tas kapitālis, viņš tā patās to, kā saka, no savām privilēģijām neatīksies. Nu jā. Paldies!